Latvijā šajā nedēļā valsts vizītē Igaunijas prezidents. Protams, arī NATO jautājumi, kas tādā īpašā drošības, bet ne tikai ar armiju, arī ar visām pārējiem dienestiem saistītā tēmā apspriest tieši Rīgā, bet faktiski par visas NATO gatavību. Vienmēr cikot, Rīga ir epicentrā, un es atļaušos prognozēt, ka tuvākajā laikā mūsu mazā valsts patiesībā būs starptautiskās politikas svarīgos epicentros, kā piemēram jautājumā par cilvēktiesībām. Tātad arī par iespējām kaut ko darīt Krievijas un Ukrainas konflikta sakarā. Gluži vienkārši Eiropas padomē maija beigās Latvija pārņem prezidējušās valsts status. Tās ir 46 valstis, un tur tā rotācija pa pusgadam pienāk, tā teikt, reizi 20-30 gados. Vienmēr sakot, mums jānovērtē šis status, un tieši tam būs veltīts raidījums Globus. Protams, Eiropas padome nav vienīgā starptautiskā organizācija, un arī ANO līmenis ir kaut kas, ko varētu uzlabot, lai nestagnē, lai ātrāk var palīdzēt kaut vai šajos akūtajos jautājumos ar Ukrainu. Eiropas padomē, es baidos teikt, bet man liekas, 4. gadsimtu ir strādājis Boris Cilevičs, kad jūs bijāt Latvijas Saeimas deputāts, ievēlēts no Saskaņas pēdējos sasaukumos. Un visus sanāca Saskaņa. Saskaņa jau pat vēl nebija Saskaņa, man liekas, kad jūs jau bijāt deputāts. Tautas Saskaņas partija. Toreiz, jā. Bet, var cikot, Boris, jūsu pieredze šīs organizācijas ikdienā beigusies ar to, ka jūs esat arī ilgāk kalpošais deputāts tur, jā, tādā ziņā, ka tas tāds īpašs status dažreiz nodara. Īpašā statusā ir arī Gins Jēgermans, jo viņš ir bijis arī Latvijas vēstnieks ANO. Ne tikai ar Igaunijā un daudz viet citur Dānijā un tā tālāk, bet Gint, tev savukārt šī īpašā loma šodien mums izskaidrot, kāpēc ANO stagnē. Vispār tu piekristu, ka ANO ir formāts, kuru mēs līdz galam ideāli neizmantojam šobrīd, kaut vai reģionālam konfliktam Ukrainai. Tas jautājums ir bezgala dziļš, ja mēs runājam par to, kas stagnē vai nestagnē. Jā. Tad varbūt pakāpjamies atpakaļ vēsturē, kā šī organizācija tapa. Pēc Pirmā pasaules kara. Nē, labi, Otrā pasaules kara izskaņā, kas beidzās ar lielu konferenci San Francisco 45. gadā. Bet, protams, tajā brīdī šajā organizācijā, starptautiskajā, faktiski tāda pirmā liela mēroga Tautu savienība, tas bija mazliet cits konteksts pēc Pirmā pasaules kara, bet šeit bija mēģinājums, tad kaut ko jaunu. Faktiski izveidojās organizācija, kurā lielā mērā noteikums diktēja Amerikas Savienotās valstis, Rietumvalstis, un tobrīd tur bija tikai 51 dalībvalsts. Būtībā kara uzvarētāji to izveidoja. Vispār bija tikai 51 valstis. Viena liela daļa. Tagad ir 200. Tagad ir 193. Viena liela daļa no viņām, protams, liela daļa, bet mēs bijām okupēti un nevarējām tur nekādā veidā piedalīties, bet arī daudz citas valsts pasaulē neeksistē. Tās bija daļa no koloniālā mantojuma. Respektīvi, šī organizācija, ko es gribu teikt, viņa ir veidojusies ļoti ilgstoši un gājusi cauri ļoti daudzām un dažādām. Tad tu saki, tā struktūra iespējams bija veidot kaut kam citam, un šobrīdējām vajadzībām viņi vienkārši nespēja palīdzēt, tā kā mēs saprotam vārdu palīdzēt, noregulēt, nomierināt, nodzēst ugunsgrēkus, izbeigt karus un tā tālāk. Bet kari jau ir bijuši ļoti daudz arī kopš Otrā pasaules kara beigām, respektīvi tā ANO lielā vērtība ir tajā, ka tur vismaz tā starptautiski atzīstās valstis visas ir pie viena galda. Protams, īpašā statusā ir drošības padome, bet tad ir visas šīs valstis. Un šīs valstis ir ļoti, ļoti dažādas. Un to mēs ļoti labi redzējām brīdī, kad Krievija atkārtoti iebruka, sāk pilnu mērogu iebrukumu Ukrainā. Ne visas valstis piekrīt tam, kā mēs gribētu, lai šo konfliktu nosodītu un arī mēģinātu palīdzēt noregulēt. Piedod, bet es pēc šī ievada ANO gribu aizmesties uz Eiropas padomu, gluži vienkārši tāpēc, ka viņi liekas mazāk mīļāk un ir Eiropā. Un pēc tam tiksim arī atpakaļ pie ANO, gluži vienkārši bez ANO arī mēs nekur, bet ANO ir arī nedemokrātiska valsts, nabadzīgas valsts, mazspējīgas valsts, lielas valsts, visādas. Eiropas padomē, un tur, Boris, mēs tā tad pārņemsim kā maza valsts 47, un ļaujiet man minēt, arī tur ir ne visas ideāli demokrātiski. Sākam ar Azerbaidžānu. Ir valsts, kuras ir Eiropā, bet nav vispār tajā organizācijā, jo, piemēram,
mūsu kaimiņu valsts Baltkrievija, viņai ir nāves spriedums vēl aizvien aktuāls, viņu neņem, viņa pat daļai negrib, tagad laikam pie šiem nosīmiem viņa pat neņemtu, ja viņa pat gribētu. Eiropas padomas loma, Latvijas vēsturē vai Eiropas kā ideālās cilvēktiesības, cik vien var maksimāli ievērojošās teritorijas pasaulē loma, ir tik izšķiroša. Es sapratu, ka, tā, ka mēs 95. gadā iestājāmies šajā organizācijā, ja mēs tur nebūtu, mēs nebūtu nekur, ne NATO, ne Eiropas Savienībā, mēs vienkārši nebūtu tā kā kaut kādā normāls valsts līmenī. Tā var teikt, tad ko, Krievija un Baltkrievija nav normāls valsts, tikai tāpēc, ka viņas tur nav, viņas ir Eiropas valsts. Nē, redziet, ka Gins teica, ka faktiski ANO ir tāds organizācija liela apaļa galda veida. Eiropas padome bija domāta drusciņ savādāk, ka tomēr tas klubs ar zināmiem dalības nosacījumiem. Jo, kad organizācija vēlas stāties organizācija, valsts grib stāties šajā organizācijā, tad, jāizpilda kāds minimāls līmenis. Protams, neviena demokrātija nav perfekta, bet pēc definīcijas faktiski Eiropas padomes funkcija ir uzturēt un saglabāt un attīstīt 3 lietas – demokrātija, cilvēktiesības un likuma vara. Un ar to tas atšķiras no citām organizācijām, jo faktiski tur nav nec drošība, nec ekonomika, kaut gan būtībā, protams, to nevar atdalīt no demokrātijas un cilvēktiesību. Bet tie dalības nosacījumi ir noformulēti diezgan skaidri. Un mēs labi atceramies, ka arī nebija tik viegli. Jo vienlaicīgi gan Lietuva, gan Igaunijā, gan Latvijā iesniedza pieteikumus vienlaicīgi, bet mūsu kaimiņu valstis iestājās jau 93. gada mājā. Un mūsu uzreiz tā ar pirmo piegājienu nepieņema, jo nebija pieņems pilsonības likums, nebija pieņems likums, kas regulē nepilsoņu statusu juridisku. Un faktiski, protams, mums neko nediktēja, bet mums teica, ka tas ir pietiekoši svarīgi jautājumi no cilvēktiesību viedokļa, lai tomēr, lai pretendētu uz dalību Eiropas padomu. Eiropas padome ir tāds labs, skubinošs, mudinošs, pamācošs, virzošs un tā tālāk rāmis. Bet šobrīdējā situācijā, kad mēs kāpjamies tuvāk tam, ko Eiropas padomē uz pusgadu varēs, ja tā var teikt, nodiktēt kā darāmos darbus prezidējušā valsts Latvija, vai viņa spēs šī pusgada laikā izdarīt kaut ko fiziski labu tam, kas laikam ir šī kontinenta trakākā lieta. Šai stundā, kad mēs ar jums runājam, tur notiek Strasbūrā debate par ukraiņu bērnu izzakšanu no Krievijas režīma puses. Bet tā jau ir tikai debate. Tās būs tikai sarunas. Tas nenozīmē, ka kādu bērnu mazāk vai vairāk tāpēc nozaks. Gluži tā nav. Jo tomēr pirmkārt Eiropas padome ir viens milzīgs sasniegums. Es teiktu, tā ir praktiski vienīga pasaule īsta startautiskā tiesa. Tā ir Eiropas cilvēktiesību tiesa. Un dalību valstis faktiski piekrita uzskatīt šīs tiesas lēmumus par saistošiem, juridiski saistošiem. Tā ir unikāla lieta, jo visas starptautiskas tiesības, visas starptautiskas organizācijas parasti iesniedz rekomendācijas, ieteikumus, var nosodīt, ar politiskas deklarācijas un tā tālāk. Ir ļoti maz dokumentu un instrumentu, kas būtībā būtu saistoši. Eiropas Savienības tur likumdošana. Tā ir atsevišķa lieta, jo tomēr Eiropas Savienība ir drusciņ vairāk nekā vienkārši starptautiska organizācija. Bet šeit katra dalība valsts, stājoties Eiropas padome, apņemas pildīt Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumus, un tā ir pilnīgi cita kvalitāte. Ir vesela virkne citu konvenciju, un kas ir ļoti būtiski, ir arī tās monitoringa institūcijas. Tā ir ekspertu komitejas, kas seko konvenciju izpildē, izsniedz savas rekomendācijas, kas gan nav saistošas, bet tomēr. Ir arī dažas citas institūcijas, kas nav piesaistītas konkrētām konvencijām, tas saucamas non-treaty bodies, kā piemēram Venecijas komisija, kas ir ļoti būtiska konsultatīva organizācija. Dod tādu lielu atzinumu par to, ir vai nav šī likuma norma, kas varbūt nav spēkā stājusies vispār demokrātijai atbilstoši. Tā ir faktiski ekspertu padome konstitucionālu tiesību joma. Labi, šis ir skaists tāds plīvurs, vai kaut kas, ar ko greznoties, vai kaut kas kā Latvija, kas pusgadu
pēc mēneša varēs noformulēt un vadīt visu šīs organizācijas ikdienas darbu, spēs, es negribu teikt nodiktēt, bet vismaz vārdā skaļi nosaukt. Vienkārši, Ginte, es zinu, ka viens no taviem amatiem daudziem ir bijis speciāla uzdevuma vēstnieks, jo tu tagad paņem, šis ir speciāls gadījums uz pusgadu. Mums pēdējo reizi 18. gadā bija Latvijas prezidentūra Eiropas Savienībā. Tas taču arī bija speciāls gadījums. Valsts ar 2 miljoniem iedzīvotāju var nodiktēt visam kontinentam, 500 miljardam, un Eiropas padomes gadījumā pat vairāk kā 500 miljardam, kādiem 600 miljoniem cilvēku. Ko daram, ko uzlabojam? Kas tie būtu tie, tavi 3 punkti? Ir, protams, ir procedūras un ir secība, un Latvija pārņems savu prezidentūru 17. maijā, ja es pareizi atceros, Reikjavikā notiks tātad šīs organizācijas samits. Būs šī samita secinājumi, un viena no lietām, kas Latvijas prezidentūrai, ar ko būs jānodarbojas, būs jāskatās, kā šo secinājumus var ieviest. Bet bez tā, ka Latvijai ir diezgan detalizēta izstrādāta programma, manuprāt, tur ir kādi 17 ievērojami pasākumi šo 6 mēnešu laikā, ir vairākas konferences, piemēram, ir Rīgā būs šķiet, es tagad baidos sameloties, ir 2 ministru konferences. Ir viena ir tieslietu ministru konference, un otra bija... Gan jau, ka tad ārlietu. Nē, bija vēl viena cita. Ideja, ka Rīgā ne tikai notiks fiziski, bet Rīga radīs šo saturu, ko tur var... Mūsu uzdevums, kā vadošai valstī, ir novadīt visu šo prezidentūru, lai visi šie notikumi, kur ir programmā ierakstīti, lai viņi sekmīgi norisinātos gan Strasbūrā, gan Rīgā. Bet ir viena lieta, kas tieši skar Ukrainu. Jā. Un šajās nedēļās turpinās darbs jau ilgstošu laiku notiek. Un tiks radīts, domājams, ka tiks radīts tuvāko nedēļu laikā īpaši tātad zaudējumu reģistrs. Būtībā veids, kā vismaz piefiksēt naudas vajadzības šeit Ukrainai. Būs speciāli izveidots instruments, Eiropas padomes instruments, kas fiksēs visus noziegumus, reģistrēs visas sūdzības, zaudējumus un varbūt kaut kādā brīdī nonāks arī pie kompensācijas mehānismu. Bet šis tātad zaudējuma reģistrs tiks ierakstīts starptautisko tiesību sistēmā, kur darbojas līdzīgi režīmi. Tātad mēs varam teikt, pēc gada gara kara un izpratnes, ka tas ir vajadzīgs, tomēr šī organizācija ir spējusi vismaz piekāpties tuvāk, ja ne ideāli to atrisināt, jo tas jau vēl nenozīmē veidu, kā mēs dabonam to naudu no Krievijas iesaldētiem līdzekļiem. Tas tikai nozīmē saraksts ar to, kādu skādi jau ir Krievi izdarījusi. Bet arī viena lieta ir, ka varbūt kāds atsevišķs valsts par to runā un kaut ko grib, bet šeit tiek radīts uz 3 gadiem šis reģistrs, kas faktiski būs milzīga dokumentu bāze, un šī reģistrā tas tiks sasaistīts ar daudzām citām organizācijām. Arī ar tiesību organizācijām, teiksim, tā pašā Ukrainā, citās valstīs. Tā kā tās kompetences mēdz pārklāties, teiksim, starptautiskā krimināla tiesa nevar ar kaut ko nodarboties, tāpēc šis reģistrs būs sazobē arī ar starptautisko krimināla tiesu. Respektīvi, tiek veidots ļoti nopietns mehānisms. Kas tur sanāks, kad izveidos, tad redzēsim. Bet tas ir, es teiktu, arī tāds... ja mēs atceramies pēc otrā pasaules kara slavenie vārdi Nirnbergas tribunāls, vai ne? Šis varbūt nebūs gluži tas, bet tad būs šīs organizācijas ļoti nozīmīgs ieguldījums tajā, lai tos noziegumus pārdarījumus, kas ir pēdējo 14 mēnešu laikā notikuši Ukrainā, lai tos varētu normāli dokumentēt un arī ar tiem strādāt. Cienījamies skatītāji, es gribu tikai mazu
reklāmiņu, kad bija gada jubileja, ja tā vispār var teikt, karam Ukrainā, vārds Nirnbergas tribunāls bija mums īpašā speciāla izlaidumā zem Globus sadaļas xtv.lv varat atrast, un tur ir dažas domas par to, kur saskan šī tribunāla, tas, protams, par pašiem kara noziegumiem, nevis par skādi un kompensāciju, un kur nesaskan pēc vācu profesoru, kā teikt, skatījuma tā situācija Ukrainā ar Krievijas nodarījumiem. Boris, jums es gribu šo Krievijas aspektu prasīt kā tādu gadsimtu fenomenu. Jūs bijāt viens no deputātiem, kas bija, man liekas, zālē tajā dienā, kad bija jābalso par Krievijas izslēgšanu, beigās Krievija izstājās pati. Tātad sanāk tā, ka Eiropas padome mūsdienās ir organizācija, kura tiek radīta gandrīz tā kā tā sanāk Krievijai aiz muguras, jo viņas tur vienkārši vairs nav. No vienas puses par labu vienai citai dalību valstī, Ukrainai, lai aizsargātu arī viņu. Bet mums taču jārēķinās gan, ka sodam ir tikai tad cieņa pret sodu, ja viņš ir neizbēgams. Bet Eiropas padome ir organizācija, no kuras soda Krievija var izbēgt kaut vai tāpēc, ka viņa konstitūcijā ierakstīja, ka mēs nepakļaujamies starptautiskām organizācijām nevienā acī. Viņus tas neietekmē. Tas viss nepārvēršās par papīra pūķi? Nē, drusciņ tā tas nav īsti, jo tas, ka nacionālas normas un nacionāla tiesu lēmumi ir pārāki par starptautiskām normām. Tas nav tikai unikāla Krievijas parādība, bija līdzīgas lietas, tur arī pilnīgi demokrātiskas valstis, tā ka nav jautājums par to. Es teicu, ka faktiski stājoties Eiropas padome, katra dalība valsts uzņemas zināmas saistības brīvprātīgi. Un tas ir prestīža jautājums, reputācijas jautājums, un acīm redzot, Krievijā 90. gados, kad stājas Eiropas padome, patiešām godīgi gribēja tur pievienoties demokrātisku valstu saimē un tā tālāk. Bet es nezinu, kāpēc, bet jau vairākus gadus mēs redzam, ka situācija ir mainījusies. Un Krievijā vairs nav demokrātija, tur pēc visiem tur indikatoriem, tur nav nec godīgas vēlēšanas, nec neatkarīgas tiesu varas, nec brīva mēdīja un tā tālāk. Tā kā tīri formāli Krievijā gribēja palikt Eiropas padome, lai uzspiestu tur savu vīziju, lai taisītu sev PR, nevairāk. Un 14. gada pēc Krimas aneksijas tas kļuva pilnīgi skaidrs. Un vairāki asamblējas deputāti to labi redzēja, īpaši tie, kam bija jau zināma pieredze, tur, kas ir tuvāki Krievijai, bet mēs bijām mazākumi. Jo tomēr vairākums ticēja dialogam, labai gribai, ka cenšoties integrēt Krieviju dziļāk, politiski, ekonomiski un tā tālāk mēs panāksim vairāk nekā ar konfrontāciju. Mēs nevarējām pārliecināt savus kolēģus. Es saprotu, es cienu labu gribu, bet jābūt arī realistiem. Man grūti kaut ko pārmest mūsu kolēģiem tur no Vācijas, Francijas un tā tālāk. Viņi tiešām gribēja izdarīt visu iespējamo, lai tikai izvairītos no tās konfrontācijas. Labāk slikta saruna nekā labs karš. Tas ir priekš tam uzbūvēt. Un tad mēs izveidojam asamblējā tādu grupu Baltijā Plus, kura sastāvēja gan Baltijas valstu, gan Ukrainas, Polijas, tur daži Lielbritānijas, daži citu valstu deputāti, kas mēģināja, negribu teikt izglītot, jo tie mūsu kolēģi ir diezgan gudri cilvēki, bet tomēr pārliecināt viņus, ka tas ir vienkārši kaitīgi, ka tie mēģinājumi Krievijas autoritāra vadība vienkārši uzskata par vājuma pazīme, ka mēs esam pārāk vāji, lai patiešām tur rīkotos tā, kā it kā pienākas tur vīriešiem nosacīti. Un mēs vienkārši šaujam sev kāju. Un tikai pēc tās jaunas liela mēroga agresijā sākuma, beidzot vairākums piekrita tam, Boris, ka Krievijai nav vietas. Ar visu jūsu bēdīgo nosacīti atskatu nebūs cita veida, kā mainoties visdrīzāk Putina režīmām, bet paliks taču tāda valsts Krievija. Tik un tā viņa tiks uzņemta atpakaļ Eiropas padomē, jo tik un tā tas ir vienīgais veids, kā viņu pēc tam samīļot, integrēt, izglītot atpakaļ demokrātijā, novest viņu atpakaļ pie šķīstīšanās un lustrācijas. Es domāju, ka par to par agri runāt, un faktiski Eiropas padome reaģējušo situāciju, vismaz es varu daudz maz atbildīgi runāt par parlamentāru asambleju diezgan adekvāti. Jo šeit risinājums ir tiesa.
Jo sankcijas ir politiskas. Šodien tas ir uzliktas, rīt tas var būt noņemtas kaut kādu ekonomisku vai citu apsvērumu dēļ. Tiesas spriedums ir tiesas spriedums. Bet šobrīd jau tiesa nevar notikt pret Krieviju. Tieši tāpēc asamblēja jau 22. gada aprīlī pieņema rezolūciju, kur piedāvāja pilnīgi konkrēta veidu, kā šo tiesu, šo starptautisko tribunālu varētu dibināt. Jūs minējat Nirnbergas tribunālu. Pirms kara arī nekā tāda nebija. Protams. Starptautiskas tiesības ir dzīves instruments, tas attīstas. Starptautiskas tiesības ir kaut kas tās, par ko valstis ir vienojušas. Un faktiski, lai izveidotu šo tribunālu, ir vairāki veidi. Vai caur ANO, vai pamatojoties uz kopīgas Eiropas padomes un Eiropas Savienības rīcības, jo Eiropas padome ir ekspertīze, ir pieredze, ir tiesas, ir tas paraudzības institūcijas, ir eksperti un tā tālāk. Un tāpēc Eiropas padome ir ļoti piemērota šādai rīcībai. Savukārt Eiropas Savienība ir politiska ietekme un ekonomiskie resursi. Un tas ir vēl viens variants. Trešais variants ir vienkārši attīstīt starptautiskas tiesības, jo vēl pirms gada jau, kad mēs bijām jau diezgan sen Kīvā ar to apakškomiteju, un mēs tikāmies gan ar ārlietu ministriju, gan ar tieslietu ministriju, un principā mesiķis ir pilnīgi skaidrs, jo Ukraina ir vadoša loma. Jo Ukraiņi, protams, uzņemas iniciatīvu, mēs viņus atbalstam. Un tas, Edgars Rinkevičs, arī mūsu ministrs, teica vairāk kārt, ka ir vairāki varianti, mēs atbalstīsim to, ko atbalstīs Ukraina. Tas mana skatījuma ir pareizi. Es gribu vienkārši... Nu labi, pabeigšu šo domu, jo jau toreiz eksistēja tā saucama like-minded states group. Līdzīgi domājošo valstu koalīcija. Kas vienkārši var vienoties savā starpā, pieņemt kaut kādu konvenciju, kas noteiks cita starpā arī tās tiesas statutus. Faktiski tas pats, kas notika ar Nirnbergas tiesu. Un situācija ir pietiekoši nopietna, lai šo pieredzi atkārtotu. Un pēc tam pakāpeniski varbūt vairāk valstu var pievienoties, un jau toreiz tur bija ne tikai Eiropas valstis, ne tikai ASV, bet bija vairākas trešas pasaules valstis. 500 kilometrus uz dienvidiem atrodas Ženēva. Un tur arī ir viena ANO māja, un tur arī cilvēki strādā no šī cilvēku tiesību viedokļa, bet tas mazliet ir iestagnējis. Uzreiz pēc reklāmas pauzes mēs sapratīsim, tad sanāk, ka ir divi gatavi, bet neviens vēl nav īsti gatavs ķerties šim nosacītam starptautiskās tiesas vai jauna ietvara jautājumam klāt. Gan Eiropas padomes Strasbūrā, gan savā ziņā ANO, vismaz tā ANO daļa, kas ir Eiropā, protams, arī Ņujorka un daudz citas struktūras. Kura tad beigās tiesās Krieviju par nodarījumiem Ukrainā?